Nav noslēpums, ka šobrīd plašākā durvju izvēle atrodas pie mums Prodexā. Durvis cilvēki maina vidēji reizi mūžā. Ko dar zināt un kā izdarīt pareizo izvēli, to jums šodien izstāstīšu. Dodamies apskatīt! Durvis varam iedalīt nosacīt tādās kā četrās kategorijās. Tās būs finierētās durvis, krāsotas durvis, lamināta durvis un priedes koka durvis pārklājumi. Šobrīd aplūkojam finierētās durvis. Tā jau nosaukums priekšā pasaka, ka tiek izmantots ozolkoka finierējums šī gadījumā, kas interjerā iederēsies, būs silts, jebkurā tonī patīkams uz pieskārienu un skatu un vienmēr saglabās šo koka struktūru. Finierētas durvis jau pasaka mums priekšā, ka durvis tiek izmantots finierējums, tātad dabīgs koks. Dabīgs koks vienmēr interjerā dos mājīgumu un siltuma sajūtu. Neatkarīgi no dažādiem apdares toņiem vienmēr būs redzama koka struktūra. Finierētas durvis nekad nebūs divas vienādas. Cik tiek izmantots dabīgs koks, un koki ir atšķirīgi. Bet, pateicoties finierējumu rūpīgai atlasēji, vienās telpās jums durvis izskatīsies ļoti līdzīgas. Tas, ko dar zināt par skaņas izolācijām, ja ir būtiska skaņas izolācija, noteikti izvēlamies ar rūrskaidu pildījumu durvis. Krāsotās durvis. Tātad krāsotās durvis pārsvarā ir divu veidu krāsojums. Poliuretāna pārklājums vai ūdens bāzes pārklājums. Viennozīmīgi, ka kvalitatīvākas būs šīs te poliuretāna pārklājuma. Gan uz tausti patīkamākas, gan arī izturīgāka virsma. Turklāt krāsotās durvis ļoti viegli pakļaujās atjaunošanai. Izvēloties krāsotās durvis, noteikti ieteiksim izvēlēties arī teleskopiska principa aplodes, kas ne tikai atvieglos šo uzstādīšanu un maksimāli piegulēs sienai, bet arī neatstās šo mazo nagliņu pēdas aplodās. Lamināta pārklājuma durvīm. Būtiski zināt, kāds ir šis pārklājums. Papīra laminātiem šī noturība nebūs pret triecieniem un mehāniskiem bojājumiem. Savukārt nanoflex un polipropilēna pārklājumi būs ļoti izturīgi pret mehāniskiem bojājumiem. Laminātu durvīm pieejams ļoti plašs toņu klāsts, kā no monotoniem toņiem, tā līdz koka imitācijas apdarei dažādos toņos. Svarīgi pievērst uzmanību laminātu durvīm. Šīm vērtņu biezumiem kvalitatīvām durvīm jābūt 38-40 mm biezumam. Arī šeit iesakām izvēlēties teleskopiska principa aplodes, kas atvieglos jau pieminēto uzstādīšanu un neatstās šo nagliņu pēdas. Esam nonākuši līdz priedes koka durvīm. Tātad pilnīgi neapstrādāta priede, gludu finierējumu bez zariem. Pildiņos tiek izmantots MDFs, kas nodrošina apkuras sezonas laikā nesaraušanos, nestaigāšanu respektīvi. Liels plus neapdarīta virsma. Šeit cilvēkam ir visas iespējas pašam beicēt, lakot, ļoti šobrīd modē ir eļošana, var eļot, izpausties pēc savām vajadzībām, pieskaņot interjerā citām lietām. Ļoti svarīga lieta durvju iegādē – furnitūra, bet par to uz vietas deko centrā pie mums salonā Prodex. Nākat ciemos!